1862. Gadā ēka Kuldīgā Liepājas ielā, kas šobrīd atrodas līdzās Tornītim, bija pirmā, kur sāka darboties adatu fabrika. Vēlāk tā kļuva par lielu ražotni un aizņēma visu tagadējo Kalpaka ielas kvartālu. Nu, Tornītis kļuvis par pirmo restaurēto objektu kvartālā, un lai atgādinātu vēsturiskos faktus par adatu fabriku, Kuldīgas rūpniecisko uzplaukumu 19. Gadsimta otrajā pusē te atklāta vēsturiska ekspozīcija par adatu un Tornītis iegūs jaunu nosaukumu – Adatu tornis. Neviens nezin, kā tas viss būtu beidzies, ja Diegs nebūtu pogu aizvedis pie adatas. Poga bija saķepusi un adata iztīrīja viņa actiņas. Un piešuva. Jūs visi zināt, tā ir pasaka par pogu, maziņš citāts no pasakas par pogu. Adata patiesībā jau atbild par to, lai tā poga būtu piešūta un lai varētu kaut kur piederēt un derēt. Tāpat arī šī adatu fabrika, kas kādreiz šeit bija, es domāju, ka pildīja arī šādu uzdevumu, lai kuldīdznieki derētu, lai viņi piederētu Kuldīgai. Es domāju, ka mēs arī citiem varēsim to tagad stāstīt, un šeit ir arī pat šodien reāls adats, par kurām mēs varam šo piederību simboliski pievienot. Nu, ko es domāju, ka mēs visi ļoti lepojamies un ļoti, ļoti mīlam savu pilsētu, Kuldīgu. Es domāju, arī šeit visi klātesošie. Un šajā adatu fabrikas kompleksā tas ir tikai tāds pirmais adats durieniņš, ja, jo mums vēl top vēl viena ēka, kur būs Kuldīgas mākslas radošais kvartāls. Un tad jau dodamies iekšā un ir viegli iztēloties šādu ainu. Adatu fabrikas darba duna, kur ik pa laikam pārtrauc skaļš signāls, ir 1888. Gads, kad ir Kuldīgas adatu fabrikas ziedu laiki. Iepriekšējā gadā saražoti 103 miljoni adatu, 53 tūkstoši rubļu vērtībā. Tā ir Baltijas guberņā lielākā adatu fabrika, te strādā 155 strādnieki. Ideja par šādas ekspozīcijas izveidošanu radusies, iesaistoties Interreg Igaunijas Latvijas sadarbības programmas projektā industriālā mantojuma atdzīvināšana turisma attīstībai. Tornītis, kur šobrīd atrodas ekspozīcija, vēsturiskajā adatu fabrikas teritorijā uzbūvēts vēlāk telegrāfu vajadzībām. Adatu ekspozīcija ir unikāla un Latvijā noteikti, nu es teikšu arī Baltijā, jo vienīgā, ko es esmu spējis atrast internetā adatu ekspozīcija, ir atrodama Anglijā. Priekš manis nekāds interesanti tāds restaurācijas projekts un tieši nu, šīs kāpnes, kas ir nu, gandrīz galvenais šī tornīša elements, nu, pie tām bija mazliet jāpiestrādā, jāsamēra, jāuzrasē. Nu, tas bija tāds izaicinājums. Lai ekspozīciju bagātinātu ar vēstures faktiem, talkā aicināts vēsturnieks Agris Dzenis un bijusi Kuldīgas novada muzeja pētniece Daina Antoniška. Viņa atzīst, ka pētīt Kuldīgas ēku vēsturi sākus pirms 15 gadiem. Pētot tālāk vēl izrādījās, ka Kuldīgā šī adatu rūpniecība ir bijusi gadu desmitiem ilga, un adatu fabrikas ir bijušas vismaz 5-6 dažādās vietās Kuldīgā līdz pat 1930. Gadiem. Tas man bija arī jau tāds pārsteigums. Pirmās adatas, nu tolaik cariskās Krievijas laikā, esot tikušas ievestas no Anglijas. Tur bijušas tās labākās. Bet tad, kad šeit ieradās nu, viens tāds uzņēmīgs rūpnieks, kurš izdomāja, ka būtu izdevīgāk ražot adatu šeit uz vietas, tad izrādījās, jā, ka tas ir ļoti labs biznes, un viņam arī ļoti labi veicās, un varēja šīs te adatas eksportēt uz Krievijas provincēm tālāk. Materiāls par šo rūpniecību varēja atrast gan Latvijas valsts vēstures arhīvā, gan ļoti daudz palīdzēja arī Kuldīgā izdotā vācu avīze Goldingenšer Anzeiger. Un lasot šo te avīzi arī Rīgā bibliotēkās ļoti daudz varēja uzzināt. Ekspozīcija ir izvietota visos tornīšu stāvos un gluži kā pa spirāli ved no adatu attīstības pašiem pirmsākumiem cilvēces vēsturē, ka tās funkciju pildīja kāda lielāka asaka vai asskauls, ielūkojas arī citu nozaru vajadzībās pēc adatām, piemēram, ārstniecībā vai mūzikā. Tā ir interaktīva ekspozīcija un aicina uz Kuldīgas vecpilsētas torņiem paskatīties caur adatu saci vai uzminēt, cik adatu gara ir, piemēram, Ventas rumba. Adata ir arī pieminēts priekšmets ticējumos un
sapņa tulkos. Ja par tām šujamajām adatām, tad tur diezgan tādas nepatikšanas. Tur nekas tāds spošs nav. Bet toties, adāmās adats, nes kāpēc tautas ticējumos iemantojuši pilnīgi citu kontekstu. Tās adāmās tās ir ļoti labas. Tur ir mīlestība un saimniecības stāvoklis uzlabosies un uzticami draugi un nu, viss tas labais. Un šeit arī pirmās sūdzības, jo vienmēr jau tad, kad sākas kaut kāds rūpniecības attīstība, no vienas puses ir darbs un ir nauda un saimnieciskā darbība, no otras puses ir skaidrs, ka tad tiek traucēta mierīgā kuldīdznieku, tā brīža kuldīdznieku sadzīve, un viņiem diezgan pamatīgi traucē skaļais tvaika, svilpes signāls katru stundu, un tad tiek vietējā presē parādās lūgumi izskatīt, samazināt to svilpes garumu, jo reizes stundā ir vienkārši ļoti, ļoti skaļi. Šī ēka ne pirmo reizi stāsta par Kuldīgas vēsturi, jo tad, kad dibināja Kuldīgas muzeju, un tas bija 1935. Gadā, tad šajā ēkā pilsētas valde iedala pirmās telpas jaunajiem Kuldīgas muzejiem. Un tad šeit tiek veidota pirmā kolekcija, pirmās ekspozīcijas un sanāk pirmā darba grupa. Man ļoti patika grafiskais dizains, jo es jau skatos no sava skata punkta. Tiešām ļoti moderns un viegli apskatāms. Šobrīd adata torņa jumts Kuldīgā ir vienīgā plašākā vieta, no kuras vērot Kuldīgas vecpilsētu. Šobrīd ir aktuāli turistiem gan šīs industriālās vietas, kur līdz šim nav bijis iespējams iekļūt, gan tādas varbūt pat izaicinošas savā ziņā vietas. Un tad es uzskatu, ka šis industriālais mantojums, kas ir šeit adata tornī, tas noteikti piesaistīs Kuldīgai vēl papildus apmeklētājus un, protams, šis tornis ar iespēju izkāpt uz šī torņa jumta un redzēt Kuldīgas dakstiņu jumts būs vēl papildus pievienotā vērtība tam visam. Restaurācijas darbi sākušies arī pretim tornim esošajā vēsturiskajā adatu fabrikas ēkā, tā pārtaps par mākslas un radošo klāsteri. Ieva Benefelde, Anna Bjubāne, Elans Peršavits, Matīs Lejas, Skrundas televīzija.